ritmiski tik skaisto koncertu. Ilgstoši un pelnīti klausītāji aplausi skanēja visiem izpildītājiem. Par Emīlu Dārziņu dziesmās uzburto daiļumu, kad vai katra frāze trāpīja tieši sirdī. Viņa melodiskās spējas, es domāju, nepārspējams. Ļoti, ļoti emocionāli, un es teiktu tā, uzmundrinoši un patriotiski. Emīls Dārziņš dabīgi mans favorīts latviešu mūzikā, nenoliedzami. Ja? Un to jau arī šodienas koncerts pierāda, ko nozīmē melodija, ko nozīmē teksts, ko nozīmē siltums. Nu, nerunāsim par to vēl, ka Māris taču ir lielisks meistars. Viņš jau to kora, nu, ko vien Marī, to viņš izdarīt. Tādi briljantiņi, kur tiešām cik lielāko daļu no šīm dziesmām Dārziņš ir rakstījis kopā ar Poruku, tad viņi tiešām ap divi bijuši uz tāda romantisma un sapiņainības viļņa, un tad jau arī viegli dziedāt. Tā lielākā vērtība priekš manas pašu bija no censties pašam attīrīties no tiem uzslāņotajiem izpildījumiem, jeb, teiksim, tiem standartiem, kādi ir lielākoties nu, manos priekšstos veidojušies, dzirdot lielus dižgarus un arī, teiksim, mūsu lielos izpildītājus un tos priekšstats, kā tas skan. Viņš ir ļoti īpaši jutis no latvisko, ziniet, to vibrāciju. Es domāju, tas ir viņa tas unikalitātes, ģenialitātes noteikti tāds lēma. Maija Amoliņa, Ēriks Krainjers, Latvijas televīzija.